Čau visiem! Ir 1. oktobrs un mēs atbraukuši uz vienu fermu, kur mēs zinām, kur vienmēr ir smuki apaļi ķirbīši. Un jā, viņi te uztaisījuši rudens izpārdošanu. Tagad paskatāmies, kā viņiem te iet. Un viņiem te self-pluk, jeb paši iet un meklē, kur ķirb grib. Un tepat reku ķēras pieejams, ja tu gribi tik lielu ķirbi. Jā. Gatava ķirbiem? Jā. Vienīgā, kuri gatava, kurai normāli gumīnieki. Mēs tagad ridīgie pilsētnieki ar čībiņām un botiņām. Drīzāk apakaļ laukos. Rudenī ieraugu uzreiz. Viss smuki sastādīts, bietīts, salātiņi, salspuķis. Paskaties, kas šitās te vēl nav gatavs. Ķirbi visām gaumēm. Padomā, tas ir ķirbis vai kāpēc? Kāda atšķirība? Tīgot. Uzvarētājs? Nē. Jā, ritīgi labi izskatās. Izskatās diezgan labs. Izskatās arī labs. Bet mums nevajag saķīt. Kamēr es fočēju dāmas jau sadabūjuši, ko vajag. Un kā jau viņiem pieņemts te klasiski mazais fotostūrīts. Uztaisam bildi kāda. Un ko sīkiem vajag? Vienkārši traktoriņu fonā un viss notiek, vai ne? Nav pat jāpieskāt. Gustav, tu arī esi pie traktoriņa? Nē. Gustav, bet tu esi puišals, tev neinteresē traktoriņu? Nē. Gustav, es esmu vīlies. Ķirbs uz mašīnu, ko mēs gatavāk uztaisām. Jā. Redzēt, ka šī vairāk praktiskā, nevis tīri smukumam uztaisīts. Bet, jā, te atkal viņi pārdod priekš mani interesantāk. Viņi tur polas, gaļu, te viņu kupāts jau pārdod un te ir reāli tur 80–90% gaļa. Gan ir diezgan dārgi, bet uz šitām dienām viņi uztaisa kaut kādu akciju parasti, kaut ko tam līdzīgi. Bet, kā jūs varat redzēt, cilvēki arī te ir diezgan daudz. Nu jā, paskatās uz šitām cenām. Bet jā, tas viss tepat burtiski uz vietas audzēts, sadalīts, atdzesēts. Tā peļņa arī aiziet pat taisno no zemniekiem, tā kā tas ir daudz vērtīgāk nekā to, ko jūs veikalā nopērkat. Es apaņēmu. Nav standarta forma, bet te pašā laikā, ja iet menī, tas viss ir pārstrādāts un uzglabāts, nezinu kā. Šis viss ir pat taisno no ražotāja, tā kā šie ir daudz foršāk. Er den vakuumpunktert? Ja. Jā, tagad. Bare hyggelig. Tāds fermerdienas arī satuvina to komūnu vietējo, vai ne? Ja tu aizbrauc, tu redz, no kurienes tas viss rodās, ka tas nav vienkārši saražots kaut kur fabrikā Ķīnā. Tas ir tepat uz vietas viss taisīts. Un, ja tu iepazīsties ar vietējiem, tad, teiksim, arī tu brauks, pirks un atbalstīs vietējos. Kad tas ir tāds baigi labs pasākums. Mans dzīves lielās pārmaiņas ir tas, ka es nomainīju darbu. Jums es to parādīšu tikai tagad jau būs nomainīts, bet man vēl 2 nedēļas jāatstrādā Farnesē. Bet es tagad strādāšu šitādā firmā. Saucās Tausendschron in Redninger. Ja viss ies labi, tad to vācu galvniecību pārcels uz šito galu, bet tas jau ir stipri tālā nākotnē. No sākuma mēs taupam naudu kā varam, pērkam visu kaut ko lietot. Vienīgais, uz ko mēs netaupam instrumenti, jo bez tiem fiziski nevar neko izdarīt. Jūs varat apskatīties, mums ir mājaslapa. Viņi būs grūti saburtot jums, bet kā vienmēr links aprakstā. Un tā pamata ideja šitam visam ir, ka Vācijā taisīs mēbeles, eksportēs uz šejienu.
un es viņus te uzstādīšu. Un Kristīna atkal dizainēs un meklēs klients un nodarbosies ar grāmatvedību. Kā viss maz jaunu biznesu, tas ir riskanti, bet kas neriskē, tas nedzer šampanieti, vai ne? Kas man patīk, Kristīne ir ļoti precīzs cilvēks. Viņa dara tāpat kā es, pa priekšu samaksā visus kredītus, visus maksājumus un tikai tad paskatās, cik nauda paliek pāri. Kas man ir galvenais, ja es varu uzticēties cilvēkam, es arī kā vienmēr strādāt uz visiem 100%. Bišķiņ bail ir, bet, jāmēģina. Viskritiskākais ir pirmais pusgads, ja izdzīvo to, tāpēc tam līdz 2 gadiem, un pēc tam jau parasti jau tirgus ir daudz maz iekarots, kaut kāda niša ir atrast. Tā kā iespējams, ka būs ļoti saspringti 2 gadi, bet, jākustās uz priekšu. Klientiem visu laiku apmierināja kvalitāti un jau ļoti daudz zinu, un par šito rajonu ir labas atsauksmes pa Farnes firmu. Cena ir diezgan augsta un pēdējā laikā to var manīt, jo klienti paliek aizvien mazāk. Teiksim tā, Šartona biznesa plāna un vadīšanas stils nesakrīt ar to, ko es gribu darīt. Un, mūsu domas kā vienmēr atšķirās. Viņš ir boss un es esmu darbinieks, un tāpēc es izdomāju ne tikai nomainīt šefu, bet arī pats bišķiņ iesaistīties vairāk biznesā. Un man radās šitāda iespēja, un tā jāizmanto. Neprast man darbu, darbs nav. No sākuma mēs taupām uz visu, ko varam, un es darīšu, cik es vien varēšu. Tīri fizisko darbu ziņā es darīšu viens pats. Kā vienmēr no sākuma pašam jāperās daudz, iegūst kaut kādu klientu uzticību, atpazīstamību un tam līdzīgi. Pēc tam, ja viss tā lieta aizies, tā kā mēs plāno, tad jau būs skaisti. Bet jā, tāda liela pārmaiņas manā dzīvē. Cerams, ka uz labo, bet, ja nebūs uz labo pusi, tad vismaz jums būs kontents, vai ne? Tā kā jūs ieguvēji jebkurā gadījumā. Mēs atbraukuši nopirkt krafteri, un ja viss ir pareizi, tad šitas varētu būt mūsu nākamais automobīls. Vienīgais, kas šitam nav, ir, ka viņš ir manuāls. Tā mēs skatījās, viņam ir abās pusēs durvis, viņam ir visādi kruīz kontroli, parking, kameras priekšā pakaļā. Un izskatās baigi labi. 19. gada mašīna, ir tāds prostāks salons, protams, lietot mašīnu 170 štukas, bet kas man tracina, kas man patīk, visus vecos netīrums var redzēt. Viņi pa lielam nav neko tīrījuši. Tepat reku paskatās uz saulesargu, redzēt, te ir normāli šoferi dzīvojas, vai ne? Tā kā īstenībā mēs varam redzēt to oriģinālo statusu viņam, kāds viņš ir. Bet tā, viņš ir zemāks nekā tas krafters, kas bija mums, jo tā mēs varētu iebāzt kāja, šitā jau esam mierīgi iekāpt. Ziemas riepas salīdzinoši normāls nāk līdz, disks gan ir pretīgi. Un, protams, kaut kur jau ir apskādēts, nav jau jauna mašīna. Te kaut kāda krāsa jau lobās kaut kur nost. Ir kas jāpiekrāso. Bet es domāju, par to ciparu ir diezgan labi, ja motoram nebūs problēma, tad mēs viņu droši vien, ka ņems. Ko mēs apskatījām mašīnu, ja neskaita pāris mazas krāsas defektiņas, ka visi totāli netīris, tad diezgan labā stāvoklī. Bet skatoties no pozitīvās puses, ir Webasto uz pultu, tā kā no rīta mierīgi ieslēdz, kamēr aiziet līdz mašīnai, viņa jau ir uzsilus. Kruīz kontroli, daba radio, tur viss Bluetooth, normāli multimēdija, Android CarPlay. Tādā ziņā ir ļoti normāli. Es teicu, ka krafterim nav tā, bet šitam krafterim neskapēc ir tā. Edz, te neskapēc ir augstie griesti. Kāpēc viņi to dara, es nezinu. Man nafik te nevajag nekāda glabāšana. Man vajag, lai es no to puses var normāli samest iekšā strops. Es būtu daudz priecīgāks, ja te būtu tā kā bija Farnes krafterī. Tā nav 4x4, tikai aizmugurs piedzīve. Tāpēc arī viss grīda, es domāju, ka tas ir tas iemesls, kāpēc viss grīda ir zemāk. Vismaz 5 līdz 10 centimetri, uz izjūtam, es nav neko mērījis, bet uz izjūtam grīda ir zemāk, līdz ar to man būs vieglāk iekāpt, izkāpt. Kā jau es jums vienmēr teicu, es neslēpu smuko un nesmuko. Es parādīšu, kā mums iet, es, protams, tur nestāstīšu pa finansēm, tā ir man privātā darīšana, bet pa lielam jaunajās sērijās būs diezgan daudz no to, kā mums iet ar jaunu firmu, kā mēs attīstāmies, ko mēs plānojam nākotnē un tā tālāk. Būs interesanti, bet kā es teicu, darba neprasa. Mēs paši mēģinās tikt galā un tā kā vajadzēs, tā jau redzēs. Tikko mēs nopirkt šito krafteri, priekš jauno firmu labs sākums. Jo mēs ilgi un dikti bija izmeklējušies, nekas tāds baigi prātīgais neuzradās. Un šitas galīgi nav slikts variants, viņš, protams, ir
kaut kur paskrāpēts, vai ne? Kaut kur kaut kāda krāsa, bišķiņ, tur kaut kas jāpielabo un konkrēti jāiztīra. Bet no otras puses es atkal baigi priecājos, ka viņš bija tāds netīrs atstāts. Tātad viņš nav pulēts, viņam nav nekas darīts. Viņam reāli nomainīta eļļa, iziet EU kontroli, tā kā mums arī jauns rieps ir, jauns ziemens. Nav pašas krūtākās, bet, pēc idejas, ja nekas tāds baigais nenotiek, tad 2 gadi mums ir pilnīgs miers. Tā mašīna būs gan workshops, gan uzglabātu, gan vispārējais. Mums pirmie pāris klienti jau ir sarunātu, darbs uz 2 mēnešiem jau ir točnā. Tā kā mums atnāks krava no Vācijas oktobra sākumā, mums jau klienti viņus gaida. Īstenībā viņi gribētu ātrāk, vienkārši apstākļu sakritības rezultātā mums bija plānots septembrī, bet sanāca oktobrī, bet nav svarīgi. Šeit atnāks tā krava no Vācijas oktobra sākumā, un mēs uzreiz izvadās viss pa objektiem un jau saliks tur. Un tā vienkārši klienti pagaidīt pāris dienas vai kādu nedēļu, kamēr es to visu uzstēlē. Bet ja viss izdosies tieši tā kā ir plānots, nebūs jāmaksā pa noliktavu un viss mēbeles būs jau izvadāts, salikts. Mašīnīti nopirkt, kas zina, tie arī dzird, ka te gultens viens ir pa galam. Mēs īsāk sakot kaut kādi 9000 nokaulēji. Nav daudz, bet tai pašā laikā tas patiešām noseks arī visus tos izdevumus. Pirmā lielā lieta, kas ir firmai nopirkt, un transports kā tāds vienmēr ir dārgs un diezgan nozīmīgs ieguldījums. Un cerēs, ka labi ripos. Mājas ir atbraukts, viss darbojas perfekts, viss kruīz kontrola, motors vispār nekādas problēmas. Tā kā cerēs, ka būs labs pirkums, labs iesākums jaunai firmai. Jā, viena lieta, ko es vēl neesmu nevienā no saviem video nekad pieminējis. Te FM radio ir katrā lielākā pilsētām viens palicis. Tā te visi uz dabu. Pozitīvā lieta ir tā, ka starp kalniem daudz labāk šitas viss ķerās. Negatīvā ir tā, ka jebkura mašīna, kas ir kaut vai 8-9 gadu vecs, viņiem ir visi tie stulbie daba adapteri, viņiem nav normāli. FM radio tu brauc un tev ik pa laikam pazūd. Vairs nav pārklājums. Pirmdien oficiāli es sāku strādāt jaunā firmā un tagad ir jāizbrauc visu štrumi pasūtīti atnākuši Vurcā. Ko, mēs ir klāt? Skatos, zilais paserati ir. Tā ir Larša veikala, es jau sarunāju, man pat atļaut ir filmēt. Hello! Yeah. Bestseller? Here we are. Say hello to YouTube. Hello to YouTube. Are you filming already? Of course. Welcome. Yes. My new toys. Tātad viss ideja ir, mēs sapirkam šitos urtas koferīšus, viņiem forši te ūdens arī neiet iekšā. Un tad ir šitās švamītes, un tagad mēs izliekam, redz, kur tām švamītēm ir smuki izgriezam. Mēs viņus ieliks iekš, un tam man būs biežāk lietotie instrumenti viss vienā vietā. Es salieku tos instrumentus, ko es biežāk lietos vienā iekšā. Katra koferīts būs, teiksim, viens koferis ir skrūpistole ar visiem šitiem te. Otrs būs to, ko man pie galda vajag. Tur multikaters un obziks. Būs mazais fleksīts. Un slīpējamais. Un slīpējamais ir viena lādešanas kasta. Un vienu kastu es paņēmu rezervē, kur būs skrūs un tam līdzīgi. Un tā viņiem šitie izgriezumi visi uzliek koferis virsū un ērti paņem aizstumu visu uzreiz. Nav jāmocas un jānest. Ok, tā iepērkas īsti ir. Kā šitāda Disneyland mums ir. Yes, that you understand in every language. I understand Disneyland. Jā, šito visu sapirk. Te pa lielam ir tikai rokas instrumenti un no katras skrūpa atciņa tur 1000 kaut kāds skrūviņas. Un tāds labs sākums, bet jā, tas ir tikai sākums, bet man tie rati nenormāli patīk, jo tu viņus saloc, viņi burtiski 5 ceņu biezi un var pastumt kaut kur, tā kā viņas nevajag lietot, tā viņi forši un kompakta, tā kā vajag 100 kg vēl likt virsū, tas ir normāls svars. Visi izpakots, tagad visi jāsagriež, jāsaliek smuki iekšā. Un jā, tās kastītes baigi forši sāķējas viena otrā. Paņēma šitās švamītes, viņiem ir tā forša, ka
pussagriezts, tu tikai izgriež to formu, ko gribi. Un atkal otra puse no švamītēm es pielīmēju augšā, lai tie instrumenti nekratās. Nu, negrab. Tagad būs forši kluss. Nu, lūk! Ja es mācētu uzlikt, te būtu tagad few hours later. Kamēr visu to stulbo švāmu sagriež, paiet diezgan daudz laiks, bet izskatās ļoti labi. Viss būs saskaņotās krāsās, man bikses arī šitiem te visiem būs ritīgs pro. Lai gan darbs ir beidzies, mēs ir atbraukuši izvākt office, palīdzēt pārvest. Man arī ir labākais palīgs. Guten Morgen! Jā? Say hello, YouTube. This is important, isn't it? Yeah. Can do it. Yes, you can. Interesanti office vietiņa. Viņi te īrē kaut kāds mazās telpas, bet visiem ir kopēji tāda radošā vieta, kur apsēsties un parunāt. Nu ko? Radošais bardaks, bet mums liela diena. Paņēma šito te zāģīgi jaunu. Pilnīgi jauns, vitīgi foršs vērts. Makits putekļsūcējs. Lai cik dīvaini nebūtu, Nilfisks ražot tieši šito putekļsūcēju, Nilfiskam viņš ir pa 600 kronām dārgāks. Es ar šito iepriekšējo nostrādāju 2 gadus, un viņš pirms tam jau bija stipri lietots. Darba austiņas, 3-metrīgā slieda, 180 eirika, mazā slieda, 115 eirika. Pa lielam man vajag tikai spikera pistoli. Nu, kas tā ir? Kas ir spikera? Nagla pistoli. Jā. Nagla pistoli ir vienīgais, kas man vajag, un tad es ir gatavs piedzīvojumiem. Jā, pat cik es tik daudz pie viņiem iztērēju, viņi jau man bonusā uzdāvināja 2 maikas un džemperīt XL. Tā kā, jā, viss notiek, viss attīstās. Nu ko, šis ir oficiāli pirmais video strādājot jaunajā firmā. Mēs apakaļ vecajā objektā. Īsāk sakot, mums tur nesanāca caurlaidēm, mums neatsūtīja no lidostas, tāpēc mēs šobrīd apakaļ vecā firmā mūs ir noilgojuši. Bet, kas jums ir labi, jūs redzēs progresu šitai mājiņā. Kur viņi te ir sastrādājuši? Eitu nost. Jā, interesanti. Džeki jau ievākušies? Nē. Šit arī izrāva ārā. Te arī nāc skriest ārā. Šit arī? Jā, šito celodien. Ok. Un kas vēl ir jauns, otrā stāva arī dabūjuši dzīvokli un remontēs. Dabūju. Oši varētu dabūt, jā. Nu, var dabūt caur kredītistu. Tikai tad man vēl pada čelu. Oi. Explosion! What the hell? Tā ir kas par tādā žokita. Nu. Jā, bet šis pa lielam ir. Šis ir precīzi kopija apakšstāv dzīvokli. Tāds ir skats. Bet, nu, jā. Džeki to vien dar, ka rauj ārā, plēš kopā, un tā jau mēnesi. Jā, no šajienes jau skats ir superīgi. Sanāk šitā un tā vecā māja bija oriģināli te. Pārējais viss ir piebūvēts laika gaitā. Kā jā, droši vien putekļainais darbs, tad jau tiekamies vēlāk. Pat cik ir 2 stāvu uzreiz. Hello! Mēs arī iet bēniņus izpētīt. Tik viens neēc, kā kādām jumtam jāna. Au! Viņš jau bija iet. Tad smuku terasīt uzstācīt šitā jumta nedaļas. Ar tupulto terasu logu. Te jau bail kāp. Tur ir bail kāp. Te arī. Jā. Skaisti, ne? Paskaties, viss Tonsberg. Bet šis būtu ekskluzīvs skats. Žākums nav. Viņiem, vai te nevajag būt čukuriņam, lai nekrīt iekšā? Viņiem ir 3 piespiedu ventilātori. Kā vienmēr arī meistarīgie meistari te ir bijuši un diezgan daudz ko sačakarējuši, bet labi, ka tā nav mana problēma. Pagaidām. Pagaidām.
Es ceru, ka nebūs. Te tāda mikrovietiņa augšā ir. Dīvaini. Un te ir tā smieklīgā vietiņa, nu, ķipa bēniņi kaut ko nolikt var, bet tai pašā laikā te ieiet 3 kūkumos. Kaut kā tagad noliktā viņa bijusi. Bet lejā ir augstie griesti. Un, ja izdosies apstiprināt visus šitos brīnums tur no arhitektiem, visiem būvinspektoriem, visiem, tā varbūt izdosies paplašināt. Teiksim, tur atstāt parastos griestus un tā metrīgā daļa, kas bija tā kā vecie griesti, tur izbūvēt grību un šita izgriezt caurumu sanāk tā kā papildus guļamistabu. Bet, nu, tas, protams, ir atkarīgs no visiem būvinspektoriem un visiem pārējiem. Pēc, ja vēl viena istaba izdodas uzraut, tas ir riktīgi krūtē, vai ne? Ne, man šitā ideja patīk, va te būs, tas būs kaut kas ekskluzīvs. Uz guļamistabu un vannas istabā stikla siena. Mēs te labāks koks bez naglām. Vienam pazīstamam pirtako kurināt vienkārši noliks nost, jo viņi izkaltuši dažu 100-gadīgu dēļ. Bet, kas ir interesantākais, tur ir māja, un tai māja piederēja visu šitā zemi, jo, nu, viņi bija kuģu būvētājiem. Un viņiem garāža ir otrā pusē jaunajā mājā. Tā sistēma hinčīga. It kā māja tur, ar garāži zem pāriem dzīvokļiem. Un plus vēl viņiem pienākas šita te parkinga. Darbdiena jaunā firmā noslēgusies. Mēs visu te iztīrīja un izjauc atkal. Tā kā sākuma punkts ir tāds pats bardaks, vienkārši mīnus 2 sienas. Ja sņimāt будешь? Всех сразу. Šis ir tas brīdis, kā jaunie, kas atbrauc tikko uz Norvēģiju, ķipā visi galdnieki, visi zina, ko darīt un kā darīt, bet, ka tu nezini, kur tevi ieteiksim, kas tas ir kaut kāds vecs linolejs, tur ir kaut kāds MDF vecie paneļi, tur atkal ir kaut kāda reku koka, te ir kaut kāds metāls un pape, un kur ir pape tagad viņš ir pie kopējiem atkritumiem, vai viņš nāk atsevišķi, vai MDFs, teiksim, ķipā koks, ķipā viņš nav koks, vai ne? Un tur baigi daudz cilvēku apjūk, un pirmās reizes baigi sačakarējas, un šitā, ja tu ir nepareizi sašķirojas, tu par to var dabūt reāli arī sodu naudu. Šitā ir bīstam no šejienes mest lejā, bet, nu, mēs skatās līdzi, lai tas viss būtu forši. Tagad viena krava aizvadīs tīra kokiem, kas ir sašķirot. Un lamināts, tad ir kaut kādi vecie šitā linoleja grīdas un MDFs, viss tas iet uz Restafal. Daudz dar tā, ka te, teiksim, ja tu esi privātais, tev ir viena cena, un ja tu esi uzņēmējs, tev ir cita cena. Teiksim, koku tu vispār pavelti kā privātais nodod, vai ne? Un tad daudzi, tāpēc firmai, teiksim, vismaz viena piekaba, kur nav nomarķēta, salādē koku iekšā, aizbrauc tur, nu, nomaina darba drēbes, uzvēl kaut kāds civilāks, tur vecs saplēs džins un izmet visu pa veltārā. Es nezinu precīzi cenu, bet tas sanāk vienmēr daudz lētāk nekā maksāt par to, jo, nu, kā es teicu, privāta personas vispār neko nemaksā. Bet ar Restafal tas ir savādāk, jo Restafal parasti tagad ir, ja nekas nav mainījies, 80 kronas pa maisiņu. Un šeit man izdevās sadabūt kvīti, kur reāli nodot Restafal, jeb miksētie atkritumi, 960 kg, un pirma par to samaksāja 3265 kronas. Dārgi vai lēki, tas ir atkarīgi, kā jūs uz to paskatās, bet ja rēķina, ka, teiksim, no šitiem 2 dzīvokļiem vismaz 4 kravas aizvērt, tad tas ir salecās diezgan ātri. Nu, teiksim, ot šitāds. Un kas ir prikols, vienmēr jābūt caurspīdīgam maisam. Tev pat caurspīdīgais, ja viņa klātbūtne jāizber ārā, lai viņi redz, ka tur nav, teiksim, baterijas, elektronika vai kaut kas tam līdzīgs, jo, ja tu jauks to pie Restafal, dabūs sodu naudu. Ja tev ir melnie maisi, tad viņi vispār tur 100% tev ir jāsaplēš, nu, viņiem ir jāredz, kas tur iekšā, bet viņi vairs neļauj īstenībā melniem vispār neko darīt. Jā, šis ir lielāks objekts, tāpēc te daudz vairāk šķirošana notiek. Ja es ikdienā mazā objektiņā paņēmus, nu, teiksim, godīgi, man ir vienkāršāk visu samest vienā Restafalā un samaksāt tās 80 kronas, jo man ir viens plevs gabaliņš, viens koku gabaliņš, vēl kaut kas, ne? Te, teiksim, jau viss vads, visu figiņas saliek vienā vietā, kaut kādu koku varbūt jāaizies pat malkai, tie būs citā vietā, te jau ir izvests, bet, nu, te ir kaut kāda atkal vatu un tāda. Un tam mums regult tur ir vesela kaudzē MDF, linoleju un viss kaut kas tam līdzīgs. Un tas viss mums aizies atkal, nu, cita frakcija, tā teikt.
Jā, gatavi, pat es tevi runāt. Jā. Un šīs sērijas tēma iesākšu ar vienu vecu norvēģu joku par atkritumu šķirošanu. Lai izmest vienkārši tejas maisiņu, tev viņš jāsašķiro vairākas frakcijas. Tur, teiksim, metāla skobiņa, ko striķīts ir pieliks pie tejas maisiņa. Tad tur ir pats papīrīts, striķīts un, protams, vēl tēji organiskie atkritumi. Atkritumu šķirošana ir ļoti svarīgs priekš norvēģiem, tāpēc, ka viņi cenšas būt zaļi. Viņiem sāk to mācīt jau burtiski no bērndāras klasītēm, tur skolās, visās arodu skolās, kaut kur. Visu laiku viņiem to māca un atgādina, kā pareizi šķirot. Īstenībā, godīgi sakot, arī iebraucot šeit, es no sākuma tam vispār nepievērs uzmanību. Tur neko nešķiroju, paskaties, visi iet restafalu un viss, kamēr man neviens tur nesāk bakstīt, bet jā, norvēģi skaties, ka es vienkārši visus metu restafalā, tad viņi uzreiz tur, varbūt pašķiro vēl kaut ko. Privātajiem šitai daudz, kas pavelti izmetams ārā. Vai ne? Ka šis ir hagiafal? Hagiafal, jā. Sapratu, hagiafal. Normālā cilvēka valodā tas ir dārza atkritums. Ot, te viss met ārā dārza atkritums. Viņiem ir tā diezgan moderns valka un pat cik daudz darbojas dārzos un tam līdzīgi. Lai nepiemēslot, kā viņi saucās, restafalu, tā kā jaukt tos atkritumus, lai nepiesārņot, tad viņi šito dārza atkritumus tu var izmest pa veltārā. Šī būs viena no dīvainajām sērijām, pa kurām neviens nav sajūsmo, bet kas ir praktiski. Redziet, cik daudz krāsas te ir atkritumu. Mums īstenībā vēl viena plasmas atkrituma pietrūkst. Norvēģijā visi atkritumi jāsašķiroja 5 atsevišķos konteineros. Un šeit jūs redzat ļoti brīnišķīgu mājaslapu, kur ir izstrādāt, lai jūs var atrast, kuri jāizmet konkrēti tas items, kas jums ir liekas. Viņš sauc sortere.no, sortere.no. Te ir ļoti forši sadalīts. Piemēram, pēc jeme, te ir viss, kas ir mājās, kā tevi iesašķiro. Pēc tam ir lietas, ko tu vari butikeri, ja veikalā izmest vai atdot apakaļ. Un tad ir jenvinīgs stašjoni, jeb atkritumu šķirotavu. Un, protams, jums nav skaidrs, kas te ir rakstīts, vienkārši izmanto Google Translate, patulko paši. Tātad, kas jums pa lielam mājās ir tie 5 konteineri, ar ko jūs šķiro? Ir plasmasa, tad ir glāso metāli, tas ir stikls un metāli, tad ir bioatkritumi, jeb ēdienu pārpalikumi, tad ir papīrs, kartons un presētais kartons un dzeramo tetrapaks, tā viņi saucas latviski pareizāk. Tie visi ir papīra konteineri un tad ir restafali, jeb jaukti atkritumi. Tie ir atsevišķā konteinerā un tas ir visdārgākais. Tekstils, apģērbs un kurpes. Ja viņi ir labi, vienkārši izmazgā un aiznes uz ziedošanas kastītēm un ja viņi ir saplēsti, tad tas ir restafali. Ir arī lietas, kas ir principā nododams katrā normālā pārtikas veikalā. Attēlā jūs tagad redzat, kāds izskatās aptuveni veikalā tās stacijas, kur jūs lietot tās baterijas un lampiņas un tādas visādas izmest. Tur arī jūs var likt mazo elektroniku, teiksim, tur matu fēnu vai kaut kādu kameru vai kaut ko tam līdzīgu. Un tad vēl te arī, protams, ir, ka veikalos var pudeles nodot, un pat ja jūs dzerat un pat ja jūs lietojat pudeles, kas ir Zviedrijā pirktas, tās jūs arī var nodot, bet jūs nedabūs pantus apakaļ. Bet, vismaz viņi būs pareizi pārstrādāt. Un, protams, ne visur ir šitie krūta aparāti, bet šis ir viens no krūtajiem. Un ekos 109 kronas, bet šitās var arī izņemt tā kā skaidrā naudā, ja grib nav obligāti jātērē veikalā. Un tepat blakām, tur ir vēl vecais aparāts, kur ieliek rokām visu iekšā. Tā kā Latvija dara. Un Latvijas sūdzējās, kā smird, tur ir, zirnekļiņu žurks un vēl nezinu kas, tad šis ir galvenais ieeja veikalā un nekas nesmird. Višķiņ līp grīd, jo nav izmazgāts.
kopumā tā nekas nesmiedz. Tāpat arī elektronika, kā es jums rādīju pie L-shopā. Viss elektronika pieņem pie jebkura elektroveikala, kur jūs viņus arī var nopirkt. Te arī viss elektronikas, tā, kad tu nopērci pie elektronikas veikaliem, var arī atvest veco nolikt. Kā jūs varat redzēt, te aiz muguras šis ir vienkārši kaut kāds random elektronikas veikals, un te viss vecie brīnumi mētājās. Mēs arī no sākuma it kā tā nedrīkst darīt, bet vienkārši atbrauc, paņēma visus televizors, kas stāv no 5-3 gāja. Tā vismaz man pagrabā bija kaut kas, ko skatīties, vai ne? Un tā kā šitai vienkārši zīme uzlikt, reku. Ķipai video novērošana nedrīkst zakt, bet ko tu nozodz? Vecs elektronika, kā tāda ritīgi nozog, vai ne? Daudzās vietās pat ir tā, ka ir konteineri ar elektroniskiem šitām atslēgām, kā tu tikai darba dienās, darba laikā var kaut ko ienest vai iznest ārā. Tā arī riepas bez diskiem, bet viņi pieņem apakaļ veikalos, viņi nodod viņus utilizācijai. Automašīnu baterijas pieņem dažos veikalos, bet īstenībā vislabāk ir, ja jūs uz šķirošanas staciju aizat apakaļ. Un medicīniskos atkritumus jūs var nest apakaļ uz aptiekām. Bet šitā mājaslapa, reāli, ka jūs pārvācās, es jums iesaku izlasīt šito mājaslapu. No sākuma tur ir apjukums, bet pēc tam jums kaut kāda poņa radīsies, un pēc tam jau viss ir vienkārši. Tad jūs arī nenonāks, teiksim, nekādos pārpratumos un konfliktos ar atkritumu savācējiem un pārstrādātājiem. Šitā viņiem izskatās tās valka. Tātad, es jums parādīšu aptuveni apkārt, kā te tas notiek. Es ceru, ka man neviens neizdzīs ārā, bet, nevajadzētu būt iebildumiem. Piemēram, pēc šita te ir tikai grāmatas. Man kā klasiskam latvietim ir žēl grāmatas, jo tā skaitās vērtība intelektuālā. Jā, varbūt pārstrādās kādā citā labā grāmatā. Kas vēl viņiem te ir? Te, teiksim, ir kaut kādas grīdas segas, kaut kāda linoleja, reku paklāja un šita te reku ir elektronikas nodaļa. Jā, lielākā daļa no viņiem reāli vēl strādā, bet viņi, teiksim, ka remontē māju, lai pēc tam nesaskrāpētu tur grīdas, sienas un tā tālāk. Viņi, ka remontē māju, tad arī viss paņem vienkārši met ārā pa jaunu. Te jūs varat redzēt, te, teiksim, ir papīrs. Un, kas ir svarīgi, dāvana papīrs ietinamais, tas ir pie kopējiem atkritumiem. Uzreiz uzliks, jo viss atbrauc ar papīru plastikas maisiem, tā viss uzreiz samet iekšā. Tur, teiksim, atkal ir tas, kas bija populārāks koks un impregnētais. Nav koks impregnētais, ir atsevišķi iet. Tā kā, jā, visi smuki atbrauc savāc. Ja tev kaut kas nobirst, reku birste ir, paņem visu savāc, saslauk un neatstājies sev cūkrakumu. Ir bezmaksas metāls, koks, papīrs, vēl vienreiz koks, tāpēc, ka koka te ir daudz, jo celtniecība gultām un klubkrēsliem, sofām, visiem divāniem. Pa katru sēdvietu bija cik? Tradīs pieliks jums uzrakstiņu, bet pa katru sēdvietu jāmaksā nevis pa divānu vai ko. Es nezinu, no kuras robežas sākās divguļamās gultas, bet šitai viņi to zina. Bet kā pati ideja baigi foršā, ka nav jāmaksā nekāda nauda. Tu atbrauc, ja tu esi sašķirojis, tad tev bieži vien nekas nav jāmaksā. Tas ir vērsts uz to, lai cilvēki daudz vairāk šķirotu un būtu iespējas pārstrādāt un dabā nenonāktu nevajadzīgi atkritumu. Tagad, pieņemsim, Gardai bija pagājušā gadā, viņiem bija vesela akcija, kas bija visā Norvēģijā tieši 4. klases skolniekiem, ka viņiem bija jāvāca baterijas. Viņi nesa no mājām mazās pirkstiņu baterijas un pēc tam svēra, un tad katra klase dabūja kaut kādus tur tos diplomus vai ko. Un tā klase, kas dabūja visvairāk baterijas, tā, man liekas, dabūja kaut kādu balvu, naudas balvu, laikam bija kaut kāda 10 000 kronas vai kaut kas tam līdzīgs. Piemēram, pie tajā konteineri, kas ir metālam un stiklam, tajā nevar mest iekšā logu, piemēram, sašķīdušu, vai glāzes un vāzes. Tie ir restafāli. Vai arī jāved šeit uz kopējo staciju, apsaimniekošanas staciju, kur tu pēc sarvas sašķirot, kā tev vajag. Mums bija gadījums, ka mijām izmetuši pandu, mentāla panna. Iemetām konteineri, kas ir metālam, pēc mūsu saprata. Un tad vienā nedēļā nav izvests, otra nedēļā nav tas izvests. Mēs nevar saprast, kāpēc tie cilvēki, atkritumu savācēji nesavāc mūsu atkritumus. Un izrādās, viņi attājas vaļā, viņi paskatās, ka tur ir nepareizi sašķirots.
Viņi neņem tāds atkritumus. Vienkārši neņem, kamēr tas nav izlabots. Un es jau nezināju, man nav no jausmas, kāpēc viņi neņem. Un tad es sameklēju internetā, kā ar šitiem var ar tiem atkritumu apsaimniekotēm sazināties. Un tad es dabūju zināt, jā, ka panna nav paredzēta šeit likti, un tad es dabūju vilkt pannu ārā mest pie kopējiem atkritumiem. Bet viņi pat zināja, ka tu pateici adresi, kāpēc nav savākt. Jā, tāpēc, ka viss ir piefiksēts, cilvēki visu zina. Pie metāla tu met tikai skārda buņģas, pudeļu korķus, kas ir metāla burku korķu vākus sanāk, jā. Un skārdenes, jā, nu kā tu dzer, jā. Teiksim, un pudeles no alkohola pudeles var mest tieši. Tas ir stikls, jā, un burkas, jā. Nevar mest nekādus katlus, nekādus vadus, drātis, vai tā kā mēs pannas, vai stiklus, vai spūguļus, neko tādu nedrīkst. Zog kanālu, es te mierīgi vlogo uzreiz kaut kas te. Šitie cilvēki nekaunīgi paši nevar uztaisīt kanālus un tad tik tīrī, vai ne? Jā, tīrī. Es domāju, ka šis ir ģimenes pasākums. Like and subscribe! Jo atkritums vienmēr liek maisiņos, kas biosadalās, vai ne? Un tagad tevi beigušies, kā lai pasaka? Nē, es saku, tu neproti. Tātad šeit tu samaksā arī par maisiņiem, kuros tu izmetīsi savus pārtikas atkritumus. Un tad, kad tev beidzas maisiņi, kuros mest atkritumus, pārtikas, tad tu piesiena vienu maisiņu pie atkritumu konteinera, un tad viņi zina, ka tev trūkst maisiņi, un viņi tev noliks jaunu iepakojumu. Ielas ir salīdzinoši pat ļoti tīras, it sevišķi ņemot vērā, ka te nav sētnieku. Kā ir citās vietās, bet mums šitie sētnieki kā tādi vispār principā nav. Es negribu teikt, ka Norvēģijā nav sētnieki kā tādi. Viņi te ir, bet, protams, tas ir lielākās pilsētās un tam līdzīgi. Bet ielas šeit ir tīras. Pirmkārt, tāpēc, ka katrs pats satīra ap savu māju. Ja to darīs viss, tad arī viss iela ir tīrāk. Otrakārt, kā es iepriekšējā sērijā teicu, ir tie, kam piespriež sociālos darbus. Bieži vien iet, staigā un savāc šitos, visus atkritumus, tur plasmas, vēl kaut kas. Tad vēl ir, ka cilvēki reiz gadā, tā kā Latvijā, taisa lielo talku un savāc. Un bieži vien ir arī tāds brīvprātīgo darbs, kā vienkārši, ka savācas tur, teiksim, kaut kādas grupiņas, tur bieži vien tās ir kaut kāds omīts un vienkārši grib uzlabot apkārtni. Tāpēc ietā maisiem un vāc kopā vienkārši viss atkritumus, bet, reāli tie atkritumi ir mazi, jo cilvēki jau no bērnības tiek audzināti, ka vide ir jāciena. Protams, ir pusaudžu vecums un dumpošanās, un kāds tur nolauž kādu žogu dēli vēl kaut ko, vai ne? Kretīnisms vienmēr būs, bet pārsvarā lielākā daļa sabiedrība saprot, ka ja paši pieskatīs vidi, tad arī būs patīkami ļoti tur dzīvot. Kā vienmēr un visur lielākie mēslatāji pīpmaņi, jo viņiem pašam riebās tas, ko viņš nu pat ir sūkājis un beņčik mētājis, no to neizbēgs. Kas ir Norvēģijai kā Ziemeļvalstī raksturīgi, tie arī tas saucamais snus, jeb košējumā tabaka, tas arī visās malās mētājas. Un vēl viena lieta, kāpēc viss ielas ir tīras, ir arī ļoti aktīva baznīca šeit. Kā visur pasaulē baznīca zaudēs savu ietekmi un nav baigi daudz ticīgie, bet šeit baznīcām ir tāda interesanta lieta, ka viņiem ir programmas, teiksim, šajiem cietumniekiem bieži vien vajag palīdzību cilvēkiem, kas ir palikuši bez darba, bez ienākumiem, kas ir bez pajumtnieki, vai arī kas ir narkotika atkarīgie un cenšas tikt ārā, rehabilitācija. Tur bieži vien viņi iedod kaut vai simbolisks darbiņas, kaut vai to pašu ielu tīrīšanu, vēl kaut ko, lai tikai cilvēki būtu nodarbināts, lai viņi atkal iekļaut sabiedrībā. Viņiem ir arī tur bezmaksas mājas, dažādas programmas. Ir te tāda vieta starp Andebu un Semu, Stīforoje, un tur ir, ja tu pareizi sakārto papīrus, tu tur var 3-4 mēnešus pavelti palikt, vai ne? Jāpierāda, ka tev tur ķipā nav kur dzīvot, vai ka tu tikko atbraucis un tam līdzīgi. Es tur neesmu racies tam visam cauri, bet es zinu cilvēks, kas to ir darījuši. Bet jā, es aizgāju pārāk tālu tēmā, bet, vismaz atšķirībā no Latvijas, šitā Norvēģijā no baznīcas ir kaut kāda jēga, kas likās baigi dīvaini, kas pie rudens tēmas piederas, tagad viss lapas krīt un tā tālāk. Viņi reāli lapas vāc reti. Pat cik paša pārsvarā viss vāc, tad nedēļas nogalē, vai citi vienkārši gaida, ka viss lapas nobirs un tad viņi tur uztais lielo savākšanas talku un tam līdzīgi. Tā kā
rudens laikā te var izskatīties diezgan interesanti, teiksim tā. Reku pieņemsim šitā mazā ieliņa. Beidzas gaisam jāslēdz kamera ārā. Minēju iepriekš sērijā pa mašīnām. Vecos automašīnas, kaut vai viņas ir saplīsuši, kaut vai jūs izārdījuši motoru vai izraujuši salonu, tik un tā jūs viņus var nodot pa 3500 kronām. Ja jūs pagaidīs akcijas, kas visbiežāk ir ap Ziemassvētkiem vai īsi pirms, tad jums viņi savāks pa 5000 kronām un vēl savāks no jūsu mājām. Tā kā ir vērts pagaidīt. Katrai komūnai savējie atkritumu šķirotavs un izgāstus, un viņas vispār nedarbojas nekādā sistēmā. Tur ir jāskatās katrs individuālais punkts, cigos atveras un cigos aizveras. Tāpēc paskaties, katrā komūnā ir vairāks mājaslaps, un te arī nav tā, ka tikai valstī pieder visas šitās izgāstus. Te ir arī privātās un vairākas firmas apsaimnieko, tā kā sameklē, kas tieši tavā komūnā ir atbildīgs par atkritumiem, un paskaties tur. Un tāda sanāca sērija pa lielām pārmaiņām manā dzīvē un atkritumu šķirošanu. Ja tev patīk šitāds saturs, uzspied like. Ja tu gribi redzēt vairāk, uzspied abonēt, un nākamreiz, kad es būs ielicis jaunu video, tev YouTube jau uzreiz pats reklamendēs to. Tā kā tiekamies nākamajos piedzīvojumos.